Līksmi un balti Ziemassvētki ir klāti. Gaismas vārti ir atvērti. Mīlestības vārti ir atvērti. Prieka un pateicības vārti ir atvērti. Ar gaismu es piepildos, radu mieru un harmoniju, laimes sajūtu, saskaņu un sirsnību. Es ceļos spēkā savā un ticībā, kā ērglis lido debešos plašos, es radu savu pasauli, košās krāsās un brīnišķīgās skaņās. Viss ir piedots sev un citiem. Viss ir piepildīts, lai dotos tālāk. Tālāk un augstāk no spožuma uz spožumu. Mostamies, ceļamies, ejam kopā. Jaunu iespēju lauks pavaras tik plašs. Sajūti savu aicinājumu, savas sirds vēlmes un ilgas. Ir jauns laiks tās piepildīt. Atveries smalkajām sajūtām. Atveries, lai dzirdi, saredzi. Brīnums var notikt, vien tici tam. Ir īstais laiks radīt jaunu pasauli. Mīlestībā un cieņā, labklājībā un vieglumā. Dabā viss ir tik balts, skaidrs un dzidrs. Šī ziema māca saredzēt smalkos visuma laukus. Sajūti sniegpārslas smalkumu. Saredzi ledus puķu rakstus logos. Ieklausies smalkajos mūzikas tonos. Saredzi smalkos rakstus, adītos cimdos un zeķēs. Mēs esam ienākuši smalkā pasaulē. Mēs vēlamies dzīvot un labi justies smalkā, baltā pasaulē. Sarunāties mīlestības valodā, sadziedāties vienotā sirds dziesmā, sadoties rokās vienotā dejā, samīļoties pateicībā un sirsnībā. Lai svētku sajūta iepriecina, lai dvēsele gavilē, lai harmonija ir it visā, lai priecīgi bērniem vecāki, smaidi smiekli un sirsnība, mandarīni un piparkūkas, izgreznota eglīte un dāvanas. Esi gaismā, ticībā, mīlestībā. Priecīgus un līksmus, mīļus un mierpilnus, gaišus un sirsnīgus tev Ziemassvētki.